Labrīt, no rīta šai skaistajā rītā, 28. janvāris, pulkstens 11.20, Pafosas harbor, Pafosas osta. Osmā Vācumā atnākuši perfekta dieniņam. 20 grādi, silts jau ir. Badīgajā brokas, briti un vēl zinu, kas tie tādi. Priekšā redzams aiz kuģīšu. To cietoksnes ostmals, kas ir. Un tad mēs liežam apskīties uz autoostu un pretī ir arheoloģiskais parks. Liežam. Kāds no Pafosas cietokšņa. Tepat Osmalā šajā pāri pretī. Tas ir teritorija, arheoloģiskā parka teritorija. Pafosas ostas mols. Pretī tas Kato Pafosas tā kā rajons, mikrorajons. Mēs arī apmetāmies. Un tas ir arheoloģiskā parka teritorija. Varbūt aiziesim pastaigāt. Nu, savu pastaigu turpināsim arheoloģiskajā parkā. Tā kā, ejam iekšā. Izgājām caur arheoloģiskam parkam. Tā ir tuvākā pludmāla Pafosas pilsētām aiz arheoloģiskā parka. Un šitam ir tā kā krodziņš kaut kāds tuvletes dušas. Sievietiem ģērbtuves pārģērties kaut kādu kuļam. Sezonā es varbūt, ka tā ir pavisam citādāk. Tagad nesezonā, bet tāpat. Kāpējies ar parčīgs strādā cilvēku, kaut ko ēdus, no troliņas. Kāpīt dzer. Nu tā. Tāds. Un es nebiju vienīgais, kurš nopeldējās. Jā, nopeldējos. Kaut ko vēl nevarēs savu brīzā papuņšājos. Vai akmiņēns īsti nav, piemēram, vai papuņš. Pafosa Kings Road viens no lielajiem galvenajiem ceļiem Pafos tagad mēs mazā ainava kā izskatās mēs iznācām no turienes un tagad tur drusku spriežs mēs man nākamajā krustējuma aplī ir pa kreisi Karaļa kapenes, tā kā arheoloģiskais parks.
Kipra spriedītis. Ritīgi labs maržo sklis. Es uz gājēju tiltu laikā, kā viņu varētu nosaukt. Pafosā. Tas paaugstinājums virs ceļa galvenā. Tur jūra. Kings Avenue tirnieciskais centrs lielais Pafos. Tur ir Pafosas centrs. Pafos, tā kā kuru, tā kā centra autoosta. Un tur mums nāksimās ir aizsnās lielās baznīcas dūs. Tā virzamies lēnām māju pusi. Grieķu romiešu teātris. Nu te bišķi pa labi no tās palmas ir mūsu naktsmājas.